Par vienu no mūsdienu urbānās pasaules slimībām ir kļuvusi alerģija, un tās izplatība aizvien pieauga. Iedomājies, teju katram otrajam pretimnācējam Latvijā ir alerģija. Bet kas to izraisa? Alerģiju var izraisīt putekļainais gaiss, ko elpojam, evielām un piedevām bagātā pārtika, ķīmiskie medikamenti, kā arī vide un materiāli, kas mums ir apkārt, kad atgriežamies no darba. Bet kā atgūt spēku vietā, kur apkārt viss ir sintētisks? Atbilde ir tepat netālu. Dzīve koku mājā nozīmē dzīvi dabiskā vidē. Mājās ar plastmasas slogiem, lamināta vai linoleja grīdām gaiss ir pārāk sauss, tāpēc to iedzīvotāji pērk telpu mitrinātājus. Iedomājies, kā būtu dzīvot polietilēna maisā. Savukārt, koka mājās saglabājas optimāls gaisa mitrums un patstāvīgs skābekļa līdzsvars, ko koks uzņem no apkārtējā gaisa. Var pat teikt, ka koks elpo. Turklāt tas ir vienīgais būvmateriāls, kas veic šādu funkciju. Kā tas notiek? Koksne ir dzīvs un dabisks materiāls, kas sastāv no daudziem miljoniem sīku poru, caur kurām notiek gaisa apmaiņa. Nevelti cilvēki izvēlas elpojošu, nevis sintētisku apģērbu, jo tas mums ļauj justies ērti. Tāpat ir ar māju. Dabisks koks vienmēr būs daudz patīkamāks un ērtāks par sintētiku. Koks ēkā regulē gaisa mitrumu, bet no gaisa mitruma ir atkarīga gaisa kvalitāte. Ideālais gaisa mitrums iekštelpās ir 30 līdz 55%. Šāds mitrums neļauj ieviesties mikroskopiskajām sēnēm un putekļu ērcītēm, kas var izraisīt alerģiju. Savukārt, sintētiskā vidē putekļu, bakteriju un vīrusu daudzums ievērojami palielinās. Tie izraisa elpceļu slimības, astmu, alerģiju, nogurumu un galvas sāpes, citiem vārdiem sakot, sliktu pašsajūtu un garastāvokli. Tikmēr siltā, skaistā un dabiskā koksne būs piemērota gan pašiem, gan bērniem. Veselībai nekaitīgi apstrādāt koksne neizdala indīgus savienojumus, un tās dabiskums nomierina mūsu nervu sistēmu un rada iekšēju harmoniju. Veselā mājā vesels gars. Bērns koksni izvēlas instinktīvi, bez domāšanas. Pieauguši mēs lasām zinātnieku apstiprinājumus jau sen zināmajam. Tāpēc, neatkarīgi no tā, vai vadāmies pēc saviem instinktiem, vai šodien esam tos aizmirsuši, koks. Tā ir atbilde gara un miesas labsajūtai. Veido drošu nākotni. Koksne ir atjaunojams, veselīgs un drošs materiāls.